Svēto rakstu lasījums ir no pravieša Jesajas grāmatas 40. Nodaļas. Mieriniet, mieriniet manu tautu, saka jūsu Dievs. Runājiet sirsnīgi uz Jeruzalemi, sauciet uz to, jo tās ciešanas ir piepildītas un tās vaina piedota, jo tā divkārt no kunga rokas dabujusi par visiem saviem grēkiem. Balss sauc, tuksnesī sataisiet kungam ceļu, klajumā nolīdziniet taku mūsu dievam, visas ielejas, lai aizber visus kalnus un paugurus nolīdzin, lai nelīdzens paliek līdzens un raupjums gluts, lai kunga godība atklājas, lai redz visa radība, jo kunga mute ir runājusi. Balss saka sauc, un es teicu, ko lai es saucu? Visa radība ir kā zāle, viss tās jaukums kā zieda laukā, nokalst zāle, novīst ziedi, ja tiem uzpūš kunga dvesmu, tiešām ļaudis ir kā zāle, zāle nokalst ziedi novīst. Bet mūsu Dieva vārds paliek mūžam. Tie ir svēto rakstu vārdi. Pateicība Dievam. Adventa laika vēsts no Jesajas grāmatas būtu jādzird ikvienam mūsu laikā, mūsu sabiedrībā, kurā mēs dzīvojam. Jūs ievērojāt, kāda bija šī vēsts? Mieriniet, mieriniet manu tautu. Runājiet sirsnīgi uz Jeruzalemi, sauciet uz to, jo tās ciešanas ir piepildītas, tās vaina ir piedota. Ziniet, man liekas, ka man šovakar nevajadzētu teikt sprediķi, bet varbūt vienkārši 10 minūtes. Atkal un atkal lasīt jūsu priekšā šo vienu teikumu. Šie ir vārdi, uz kuriem vēlāk atsaucās Jānis Kristītājs, gatavojot Jēzuma ceļu. Tie ir vārdi, kurus mēs lasām vairākās adventa svētdienās, gan kā vecās derības lasījumu, gan kā citātu no evaņģēlijiem, kur šie vārdi tiek pieminēti. Tie ir vārdi, kuriem vajadzētu būt pazīstamiem, ikvienam kristietim, īpaši jaunā adventa laikā. Vēlreiz, mieriniet, mieriniet manu tautu. Runājiet sirsnīgi ar Jeruzalemi, jo tās ciešanas ir piepildītas, tās vaina ir piedota. Es sacīju, ka tam vajadzētu būt zināmam, jo, manuprāt, skumjā patiesība ir paradoksāla pretēji. Kāpēc es uzdrošinos tā sacīt? Nu, tāpēc, ka es nezinu kā jūs, bet es piedzīvoju bieži vien pilnīgi pretēju parādību. Vismaz šeit Latvijā, kristiešu, dažkārt pat arī mācītāju vidū. Tā vietā, lai mierinātu ļaudis, mācītāji un sludinātāji ir kļuvuši par galvenajiem biedētājiem, par pasaules gala piesaucējiem un briesmu sludinātājiem. Tā vien liekas, ka reizēm cilvēkiem tas pat sagādā tādu īpatnēju baudu, izplatīt visdrūmākās prognozes, biedināt ar to, ka viss nav ne tuvu tik labi, kā izskatās. Un brīžiem liekas, ka cilvēki pat nespēja noturēties, lai vienai pozitīvākai ziņai tū daļu nepievienotu kādu tādu biedējošu komentāru. Profesori un neprofesori, politiķi un nepolitiķi, viss izsakās, jo adventa laiks ļoti pateicīgs, lai runātu par garīgām lietām, taču, diemžēl, bieži tiek sludināts nevis evaņģēlijs, bet kaut kas pilnīgi pretējs. Ar mums, ziniet, ir cauri,
Mūsu civilizācija sabrūk, mūsu tauta iet bojā. Viss ir aizmirsuši par Dievu. Dieva dusmas tūlīt nāks un mūs aprīs. Vienaldzība, visbriesmīgākā inde, kas iznīcina patiesību, nekad vēl nav bijis tik slikti. Un tā tālāk. Un tā joprojām. Un ja gadās pa starpam kāda patiešām slikta ziņa, kur kaut kas tiešām ir nogājis greizi, nu tad mēs to tiražējam un atkārtojam un kopējam un postējam un pavairojam. It kā kāds būtu ļoti norūpējies, lai tikai mēs nepalaižam garām vēl arī šo vienu neveiksmi, vēl arī šo vienu lietu, kas ir notikusi un mūs varētu apdraudēt. Un mēs jau, protams, varam saprast, ka šī biedēšana ir domāta labiem nolūkiem, lai pamodinātu cilvēkus, lai liktu viņiem sapurināties un apņemties kaut ko turpmāk darīt savādāk. To var pamatot arī ar izvilkumiem no Bībeles, kas runā par brīdināšanu, par bauslības sludināšanas nepieciešamību. Tikai tā problēma bieži vien ir tā, ko tādi publiski biedinātāji bieži nemaz nepamana. Ka kā reize tie, kuriem sirds jau ir smaga, tie, protams, dzird šādas lietas un atsaucas un nobīstas un nopūšas vēl vairāk. Bet tie, kuriem viss ir vienalga, tie vienkārši pārslēdz citu staciju, ja tā drīkst izteikties. Jo kāda jēga vaimanātājos klausīties? Kāda jēga ļaut sevi apbērt ar sliktām ziņām? Vai kas ir vēl trākāk dažiem iepatīkas tas viss, un tad viņi paši sāk aizrauties ar šo nolemtības sajūtas izplatīšanu? Un tad mēs brīnamies, ka mēs esam tik depresīvi un nomākti. Protams, saprotiet mani, ir izņēmumi, kad tāda biedināšana it kā nostrādā. Bet, ziniet, tas ir parasti tad, kad pati dzīve cilvēkus jau ir pietiekami daudz situsi un plosījusi, kad viņi jau iekšēji tāpat ir nobijušies. Un tad, dzirdēdam šos vārdus, viņi sajūta tajā kaut ko īstu un patiesu, jo viņi redz no savas dzīves, ka patiešām labi nav. Un tad gribas atsaukties, tad gribas jautāt, ko tad lai mēs daram. Un tomēr, Dievs neteica Jesajam, biedējiet, biedējiet manu tautu. Sakiet, ka es neatstāšu nesodītu nevienu viņu pārkāpumu. Sludiniet, ka visas viņu līdšanējās ciešanas ir nenozīmīgas salīdzinājumā ar to dusmu kvēli, kas vēl stāv priekšā. Biedējiet un baidiet cilvēkus ar mani un ar manu vārdu, lai tie glābjas no iznīcības uguns, kam tie paredzētu. Jūs dzirdat, cik jocīgi skan šādi vārdi. Un cik šausmīgi tas ir, ka, protams, mazliet savādākā veidā ietērpti, šie vārdi tiek sludināti arī adventā. Un tad kā kompensācija tam, tad mums pretī noliek savukārt tādas saldas dziesmiņas par Dievu mīlestību. Kaut gan pašu Dievu mēs bieži attēlojam kā tādu, kas ir gatavs mūs visus paraut uz elli, ja vien mēs nebūsim pietiekami prātīgi un neizvairīsimies no viņa dusmām. Un tad tas pārvēršas par farsu, ko kristieši paši visus biedē un pēc tam paši visus mierina. Bet advents nav biedēšanas laiks. Jo, redziet, biedēšana darbojas tieši tāpēc, ka mēs vēl nemaz neesam sapratuši lietu patieso stāvokli. Biedina parasti tie, kas ir aizrāvušies ar dažādām neevaņģēliskām garīguma formām. Jo, redziet, ir jābūt tādai slēptai ticībai, ka īstenībā jau ar mums tā līdz galam slikti nav, lai būtu jēga biedēt, vai ne? Jo, piemēram, nu kāda jēga būtu biedēt kādu, kurš jau ir miris, par to, ka viņam ir jādzīvo, jo citādāk viņš nomirs. Vai, piemēram, kāda jēga būtu biedēt aizlūzušu koku, ka viņš tūlīt sagāzīsies, ja viņš netiks atstutēts? Un jūs teiksiet, tā, nu jā, nu mēs jau neesam gluži pa galam, mēs jau neesam ne miruši, ne,
nedzīvi koki, mēs jau esam apzinīgi ļaudis. Mums jau tikai mazliet pietrūkst tās labās gribas un apņēmības, un ja kāds varētu mums tā ar pātagu uzšaut, un mēs varētu saņemties, nu tad mēs sāktu dzīvot vienu tikumīgu un svētīgu dzīvi, vai ne? Bet redziet, tieši pret to ir vērsts adventa lielais pravietojums no Jesajas grāmatas. Jo, ja jūs dzirdējāt, ko Jesaja dzird no Dieva, tas bija kaut kas ļoti dramatisks. Tie vārdi pirmajā brīdī ir biedējoši, taču pavisam savādākā nozīmē, kā mēs tūlīt noskaidrosim. Jo pravietis saka, ka tas, kas viņam ir jāsludina, ir šī vēsts, ka cilvēks ir kā zāle. Visa radība kā zāle. Te tā zeļ un zied, bet jau nākamajā mirklī kunga dvaša to skar un tā nokalst un ir pagalam. Tas, par ko pravietis runā, ir, ka tas, kas mūs biedē, ir kā zāle. Jūs jūtat atšķirību. Nevis, ka viss ir ļoti slikti, bet tad, kad tu redzi tos pasaules lielos varenos procesus un spēkus, kuri šķiet, nu tagad tu līt mūs apēdīs, tad atceries. Kungs uzpūš dvašu. Un tā visa vairs nav. Jo cilvēks vienmēr mīl pārspīlēt savas spējas un varenību. Cilvēks pārspīlē to, ko viņš redz citos, un pārspīlē arī spējas pašam sevi izvilkt no purva un nolikt uz droša ceļa. Un dīvainā kārtā vēlreiz sacīšu, ka šī kristieša bieži praktizētā biedināšana ir tāds slēpts lepnības paveids, ka mēs tā paaugstinam sevi un mēs sakam, nu mēs jau neesam tā, kā tā pasaule, kas iet bojā. Bet patiesība ir cita. Patiesība ir tā, ka cilvēks, katrs cilvēks ir kā tāds trukšs, trauks, kā tuksnesis, kurā spēj kaut kas dzīvo tikai tāpēc, ka pār šo sausumu ik pa brīdim nolīst lietus. Tad zāle nenokalst. Tad tā spēj dzīvot, ja tā ir mitrums no debesīm. Tad cilvēks atdzīvojas, un tad viņš pieņem un saņem kaut ko labu, ja Dievs viņam pieskaras un ļauj viņam būt. Mieriniet manu tautu. Mieriniet manu tautu, saka Dievs. Dodiet tiem cerību. Jo, redziet, viņi ir daudz cietuši savu grēku dēļ. Pravietojums jau to nenoliedz. Bet vai tad mēs paši nezinām, kādās visādās problēmās mēs nokļūstam savas pašu rīcības dēļ? Bet pravietis saka, tas, kas ar jums ir noticis, ir bezgala sāpīgi un grūti. Tas arī ir bijis tas sots par daudz ko, kas ir ticis darīts aplam. Un tomēr es gribu, lai katrs dzird, ka mans nodoms nav iznīcība, bet dzīvība. Lai kas jūs biedētu, neskatieties uz to, bet uz kunga klātbūtni. Redziet, biedēt var jebkurš, kam nav slinkums. Bet cerību iedot, to spēj tikai retais. Kāpēc? Tāpēc, ka patiesa cerība nāk no Dieva. Un cerēt, tas nozīmē jau būt saistītam ar viņu. Adventa laiks runā par Dieva klātbūtni šajā pasaulē. Par viņa palīdzību mūsu dzīvēs. Par to, ka spīti visiem tuksnešiem, kļūdām, problēmām, procesiem, kurus mēs nespējam aptvert, Dievs nav mūs atstājis. Mēs varam paļauties uz viņa palīdzību. Mēs paļaujamies uz to, ka mūsu dzīve mūs aizvedīs līdz mērķim, kādēļ Dievs to mums bija devis. Lūk, kādu uzdevumu pravietis saņem no Dieva. Nesit manus ļaudis. Kurus dzīve jau ir pietiekami daudz situsi. Nepārmet tiem, kuri jau tāpat cieš
no savām kļūdām. Nebiedē tos, kas jau ir uz izmisuma robežas. Nenokauj tos, kas vairs neredz jēgu dzīvot. Varbūt, ka tev liekas, ka tā ir pareizi, jo tu aizstāvi kaut kādus savus mērķus. Bet tas, ko tu dari biedēdams cilvēkus, ir pretējis Dieva gribai. Jo biedēt pa gabalu ir ļoti viegli. Nopublicēt rakstu, kurā tiek nosodīta visa sabiedrība kā morāla, tas ir tik viegli. Tad jau labāk pamēģini to pateikt acīs, tam bagātajam tipam, no kura tu esi atkarīgs, un kurš patiešām kāpj pāri cilvēku dzīvēm. Pasaki viņam to acīs, ko tu domā. Nevis tiem, kas jau ir nomākti, nevis tiem, kas jau nezin, ko darīt. Brīdināt vajag tad, kad tavā priekšā ir pašpārliecināts un ar sevi apmierināts spēka pilns cilvēks, kurš jūtas tik labi un tik varens, ka ir nolēmis ne par vienu citu vairs nedomāt un pārējos uzskata par muļķiem un bruņurupučiem, kas netiek līdzi viņa izcilajam dzīves tempam. Lūk, tam tad pasaki, arī tu esi puteklis. Un tad esi gatavs panest savu krustu. Tad esi gatavs saņemt reakciju. Bet ko tu biedē tos, kuri jau sen ir izmisuši? Ko tu biedē visus pēc kārtas, kad esi ērti apsēdies krēslā? Tad, kad mēs uzrunājam visu Dieva tautu kopumā, Dievs grib, ka mēs dodam cerību un mierinājumu. Un nevis lētu, ka gan jau viss būs labi. Nē, nē. Ļoti dārgu cerību, kas ir balstīta Dieva mīlestībā un klātbūtnē. Jo mierinājums nav tajā, ka viss ir kārtībā, ka viss pats no sevis atrisināsies. Bet mierinājums ir tajā, ka Dievs savus ļaudis turpina mīlēt, arī tad, ja viņi ir tūkstoškārt noziegušies un tiešām vainīgi. Kurš no mums tāds nav? Kurš var nosodīt laikmetu, bet aizmirst par saviem grēkiem? Kurš var iedomāties, ka Dieva priekšā ir labāks par citiem? Kas tu esi, lai nosodītu tos, kuru dēļ Kristus ir miris? Kas tu esi, lai adventa laikā biedētu, ja tev ir dots uzdevums mierināt? Kas tu esi, kas ar savas mutes vārdiem nokauj cilvēkus, kurus Dievs grib izglābt? Balss saka, sauc. Un es tai teicu, ko lai es saucu? Visa radība ir kā zāle, viss tās jaukums kā ziedi laukā. Nokalst zāle, novīz ziedi, ja tiem uzpūš kunga dveša. Tiešām ļaudis ir kā zāle. Zāle nokalst ziedi novīst, bet mūsu Dieva vārds paliek mūžam. Jā, mēs labprāt dzirdam teikumu pirmo daļu, visa radība ir zāle, un nesaprotam, ka Dievs to nesaka par savu tautu, bet par tās ienaidniekiem. Viņš to nesaka par izmisušiem cilvēkiem, kuri meklē glābiņu, bet par tiem, kas viņus apspiež, par tiem, kas liekas vareni. Un mēs nedzirdam to, ar ko šis teikums noslēdz, kādēļ tas ir sacīts. Dieva vārds ir tas, kas paliek mūžam. Jā, mums nebūtu jābūt pārsteigtiem, redzot, ka pasaulē mums klājas grūti. Un tai pašā laikā mums nav jānobīstas no tiem, kas sēž varenos troņos, un šobrīd liekas neuzvaram un mūžīgi. Cilvēki ir zāli. Viņu spožums un varenība pāriet ātrāk, nekā viņi spēja to aptvert. Bet kas paliek? Uz ko mēs varam paļauties? Tas ir Dieva tuvums. Nevis cilvēku spēks. Bet Dieva mīlestība ir tā, kas mūs dara mierīgus. Jo mēs zinām, ka Dievs ir nācis šajā pasaulē, lai īstenotu savus nodomus. Un nedomāsim, ka Kristum ir kaut kā par maza spēka vai gribēšanas, lai šo pasauli izmainītu un savus nodomus piepildītu. Kristus lieliski ir ticis un tiek galā ar savu uzdevumu. Un mums viņa baznīcai ir jāsludina viņa uzvara. Pār visu tumsu, pār visu grēku, jo šī uzvara ir nesatricināma un mūžīga. Un es jūs aicinu katru vienkārši padomāt,
Kā mainītos noskaņa mūsu zemē, mūsu draudzēs, mūsu laikmetā, kurā mēs dzīvojam? Ja adventa biedināšanas vietā mēs dzirdētu to, kas evaņģēlijos nepārtraukti tiek sacīts, nebīsties, nebaidies. Jā, dzīvē ir daudz grūtību. Un tad, kad tu redzi to, kas notiek pasaulē, tava sirds var sastingt. Daudzkārt dzīve cilvēkam atmaksā par viņa grēkiem. Daudzkārt dzīve ir ļoti grūta un sarežģīta. Bet zini, ka Dievs to visu redz un zina. Un viņš ir klāt pasaules norisēs. Un viņam pieder pēdējais vārds. Un mēs zinām, ka viņa vārds ir mīlestības un patiesības vārds. Mēs zinām, ka viņa gars ir žēlastības un piedošanas gars. Beigās tas paliks pāri. Žēlastība un piedošana. Tāpēc uzticies Dievam, nevis tam, ko rāda tavas acis. Nevis cilvēkiem. Negaidi no sevis un negaidi no cilvēkiem to, ko tie nespēj. Tie nespēj izglābt pasauli. Bet skaties uz Dievu. Viņā tu atradīsi mieru un paļāvību, un viņa dēļ tu varēsi dzīvot tālāk. Dievs atkārto divas reizes šo aicinājumu. Mieriniet. Mieriniet manu tautu. Kā būtu, ja mēs apņemto šo aicinājumu dzirdēt? Ikreiz, kad kāds biedē ar Dievu, ar tumšu nākotni, ar to, ka mums ir cauri. Kā būtu, ja mēs, Kristus mācekļi, tam stātos pretī un sacītu, kas par muļķībām? Dieva gars uzpūš kādu vašu un viss cits zūd, bet Dieva vārds paliek. Kā būtu, ja mēs cilvēkus nenosodītu par viņu kļūdām, bet rādītu viņiem, ka ir citas dzīves iespēja Kristus mīlestībā. Kā būtu, ja kristieši nebūtu briesmu sludinātāji, bet gaismas un miera vēstneši. Un tas nav tikai mācītāju uzdevums vai draudžu uzdevums. Tas ir mūsu katra pienākums. Un ziniet, jūs būsiet pārsteigti, kā šādas patiesas paļāvības uz Dievu sludināšanu un apliecināšanu. Dod spēku. Ne tikai tiem citiem, kurus to vari mazliet pacelt, bet tā dod spēku arī tev pašam. Izturēt un saprast, kas ir tavs cerības pamats. Mieriniet. Mieriniet manu tautu. Runājiet sirsnīgi ar Jeruzalem, jo tās ciešanas ir piepildītas, tās vaina ir piedot. Cik reiz mums ir jādzird šie vārdi, lai tie sāktu skanēt mūsu dzīvēm?